Šodien tēma centrālā atslēga. Īsti signalizāciju to nevar nosaukt. Tātad, nu, protams, ķīniešu produkcijas modulītis, kur viņš mums ir attiecīgi jāuzstāda uz automobīļu. Iekšā, protams, ir visas schēmas, kā darbojās, kā te viss notiek, jums jāizvēlās tikai attiecīgi īstais variants, kāds jums ir. Šajā gadījumā, protams, mums ir Opelis, Combo, 2005. Gads, nu, un, protams, no oriģinālajām atslēgām, kā redzams, te vairs nekas nestrādā. Tātad te noteikti bija pogas, ieslēgšanas un atslēgšanas, bet, nu, kā redzams, šeit stipri daudz, kas dzīves vairs nav palicis. Līdz ar to vienīgā versija, ko mēs varam darīt, centrālo atslēgu, šim te auto aizslēgt ar atslēgu ciet vaļā. Tātad, nu, protams, gribās vismaz, lai nevajadzētu lietot atslēgu, bet varētu izmantot kaut vai šādu te vienkārši, kā šeit šobrīd tā tad ir pults, aizslēgt, atslēgt. Divas funkcijas ļoti elementāri. Attiecīgi komplektiņā šeit mums arī nāk indikācija uz paneļa. Nu, tātad šis te būs noteikti bez signāla, vienkārši primitīvi aizslēgt un atslēgt ar tālvadības pulti. Tātad kāds mums uzdevums, ar ko jāsāk, lai uzstādītu šādu te iekārtu? Nu, pirmkārt jau schēmas, elektriskie vadi, protams, jāatrod šeit, kur ir saslēgti, kur ir atslēgti, bet galvenais uzdevums ir atrast durvju modulī. Kur durvju modulis? Tātad re, kur bija? Esam jau dabūjuši ārā. Re, kur viņš ir? Šāds te elektromehānisms, tātad mezglis. Tātad kurš attiecīgi, nu, skaidrs, aizslēdz, atslēdz gan šīs durvis, aizmugurējās durvis un blaku sēdētāja durvis. Tātad šī gadījumā apskatīsimies, kā tas strādā, kad viss ir oriģināli kopā. Tātad, nu, piemēram, šī funkcija, kad ar atslēgu vai attiecīgi ar iekšējo pogu, re, kur skatāmies tajā pusē poga, aizslēdzam, o, ciet, vaļā. Tātad šeit mēs to darām, ciet, vaļā. Jā, tad to mēs darām mehāniski ar atslēgu vai nu no salona ar pogu. Tātad, ja mēs nospiežam pogu, aizverās visas durvis, gan aizmugurējās, gan priekšējās, šādi atverās. Protams, tas viss notiek mehāniski, elektriski. Jebkurā gadījumā mehāniski, elektriski, te redzam, ir izējas. Tad kāds galvenais uzdevums atrast šajos te visos vados, kur ir aktuācija, kad mēs mehāniski šeit aizveram, tātad mehāniski ciet, jā, šeit. Loģiski, ka mums aizverās arī pārējās durvis, tas nozīmē, ka no šiem te vadiem kādi ir paredzēti aizvēršanās signālam un atvēršanās signālam. Tad mums jāatrod, kur ir tie īstie signāla vadi. Un, nu, viens no paņēmieniem mēs varam pinot ārā, to jau mēs te esam darījuši. Tad šādi te izvienojot ārā, izmantojot pinošanu stūlu atkal šādu te pinojam ārā. Šī gadījumā mēs esam atklājuši, ka par atslēgšanu atbild šis te malējais, balts ar brūnu, par atslēgšanu atbild brūns ar sarkanu. Tātad šie te divi vadi atbild par aizslēgšanās un atslēgšanās funkciju. Tātad, kas šeit tiek darīts? Vienkārši slēdzī tiek aktualizēta masa, un re, kur masas vads padod signālu šeit uz aizslēgšanās režīmu un šeit uz atslēgšanās. Tā kā to ļoti vienkārši var pārbaudīt, izmantojot vienkārši vadu. Unlock. Nu, tātad līdz ar to šī te atslēga, kas ir oriģinālā bojātā, mums vairs nav vajadzīga. Tātad un viss darbojas jau ar aftermarket centrālo atslēgu. Tā tagad vaļā. Ciet. Vaļā. Tā kā super. Viss labi strādā. Un uzstādījām salīdzinoši ļoti vienkāršu centrālās atslēgas tālvadības sistēmu.